Jau vesela guba, ko? O, neuzkāp, o, stop! Tu kabačos iet, uzkāpi. Ir amaranti. Šitie ir lini. Tie vēl nav gatavi. Tiem bumbuļi vēl nav brūnām sēklām. Tie ir brūnāki. Tur jau brūnoties sāk klinsēkliņas. Tajā ir brūnajās bumbās. Nekur ir bazilika. Un šitā ir citrona bazilika. Vah, cik stipra. Ļoti stipra. Smaržīga. Un šitas ir rozmarīns. Un tās ir dillītes. Dillītes pat sākušas dzeltēt. Tie Briseles kāpos, visi lakstos aizgājuši. Jā. Nekā tur nav no tiem dārziņiem. Nu, brokolis mēs jau novācām. O, šitie ten man vēl ir, kas tie bija? Tā, kā šo petersīļu vai selerijas, kas tie ir? Selerijas it kā uzlabojot vīriešu potenci. Bet šitie, man liekas, viņš teica idonijas. Tās nemaz nevajag izpļaut, viņas ražo lieliski tāpat. Paskaties, kā paugīšiem. Un tie būs oktobrī dzeltani. Un tad tā zāle visu būs jau sakritusi. Un būs fein baiga. Tur tālāk man ir gladiolis.
Jā, gladiolas nevaredzēt, vai ne? Nezied ne mums te nekādu. Pirā saules veļi štari galā. Ko? Pirā saules veļi štari galā. Jā? Kaut kā tā. Es nesaprotu, ko teici. Taļa galā pagaidām, pēc tam dosim augšā, jā? Galā, kas ir galā? Šitos te, te ir zāli arī klāti. Ā, nu jā, baigais. Maisījums. Jā. Riku, gladiolas, paskaties atlāk. Riku, oranģis ir! Man jūtās, mums nebūs ar diegiem ārtais lauks. Ar diegiem ārtais lauks? Nu. A kādiem diegiem? Nu, ar tādiem. Instruments ir tāds, kā, zini, kā nav sēries ar diegiem. Nav varšana. Bet līkums bija pareizais šitai izskaptī? Nu, nē, nu, protams, tad viss ir jāpārtaisa. Tas ir pusdienas darbs, un kamēr sagatavoties, tas arī vajag. Nu, tikai izkāpi no gultas, jā, un iekāpi čībās un aiziet pļautā. Mm-hmm. Ja gatavi izskatīt. Eure, kur ir skaistā, skaistā izskapta. Skaistā gladiola. Gladiola. Un skaistie pļāvējiņi. Nu, bēc, bēc, bēc. Lai, lai, bet puķītē var atstāt. Nu, tā. To gan nedari. Nē, esi pamodusies jāiknēm. Ejo, pasties kā divmetrīgi dzeltenu ziedi. Šitādus es nebirdzējus. Tie tie labie ziedi. 2 metru garumā. Un te būs pirtiņa. Pamati ir. Un tur mums ir dievnīca, kur mēs saderinājām Jāni ar Ievu 2 dienas atpakaļ. Par to ir arī dokumentālie kadri. Sekojiet izumu godamam Latviešu biedrības vilasmožā.